tas ir tāds. Man šīs tā kā vienkārši, ka grūzes. Nē, man patīk tas. Kā paljāmētā vēstījums. Tas ir rītīgs atgādījums filmās amerikāņu bāras. Funoklubs šodien ir saņēmis sūtījumu no Vācijas. Divus lieliskus bāra krēslus. Tāpēc arī mēs jums lūksim viedokli izteikt balsošanā. Jūs vienkārši izdomājat, kurš jums vizuāli šķiet pievilcīgāks. Šis Fender Custom Shop krēsls vai arī šis, kam mēs te spriedām, kas atgādina, var būt kaut kādu 80. Gadu Amerikā viņu country bāru. Vai arī varbūt nē, nu vienalga. Jūs varat izdomāt, kurš jums labāk patiek, un tad mēs gaidām jūsu balsis. Tad mēs pēc tam izdomāsim un tad pirksim.